tuvāk, pa vidu ir saimnes prezidentāla krēsli, tad pats augstākais vidējais ir saimnes priekšsēdētājiem un divi biedri, saimnes priekšsēdētāji biedri un saimnes sekretārs un sekretāra biedrs. Kopā tad pieci cilvēki, kuri ikdienās visu gadu cauri strādā, viņi ir tie, kas sastāda saimnes sēdes dienas kārtību, viņi ir tie, kas laiž deputātus atvaļinājumos, nē, bet komandējumos pieņem viņu vēlmes saistībā ar kaut kādiem, piemēram, pasākumiem, kuri jāorganizē, un tad saimnes prezidijas ir tas, kas arī lemj par to, vai piešķirt vai nepiešķirt kāds finanšu pasākums, tieši pēriekš pasākumu, kas notiek šeit. Un, nu jā, tas ir pirmajā saimnes sēdē tiek vēlēti no pašu vidus saimnes prezidijas, un viņiem nav nekāds par ekstra bonus balsojums, viņi tāpat ikdienas darbā balso ar savu vienu balsu, viņi ir vienu balsīmu. Saimnes priekšsēdētājs ir reprezentatīva persona, tad otrā persona Latvijā, pirmais prezidents, otrais saimnes priekšsēdētājs pēc ministru prezidents, un interesanti, piemēram, cilvēkiem, kuri nezinu mūsu to sistēmu, tad mums ir tā, ka ja prezidents ir izbrauc ārpus valsts, un nav vēlams, un prezidents praktiski tā nekad nav, tad saimnes priekšsēdētājs arī tad būtu ārpus valsts. Viņi mainās, ja viņi vienlaicīgi pat īsti nedrīkst izbraukt no valsts. Nu, kas vēl būtu jāzina? Tagad, protams, šeit visu laiku ir Latvijas valsts karogs, kas teikt atzīmēs, ka tam te ir jābūt. Protams, mūsu ģenerālis Lozoks, un tagad uz prezidentūras laiku, šeit ir arī Eiropas Savienības karogs, vai viņš paliks pēc tam, to mēs, es nevaru pateikt. Bet, nu jā, kas vēl būtu jāzina? Viss, kas šeit ir izveidots un kas, ko mēs redzam, ir no Latvijā ražotiem materiāliem, tātad no ozola koka un no ādas. Starp citu krēsli ir tieši tādi, jums teikt, viesu sektori ir tādi paši krēsli kā viņiem, tikai mazliet viņi dizainā, bet sajūsties jūs varat kā deputāti. Tāpēc arī ļauj sēdēt. Aizmugurē ir tātad no juridiskā biroja palīgs un jā. Stenogramu noteikti palīgs, jā, kurš piefiksē visu. Nu, lūk, nu jā, viss notiek ļoti raiti, ikdienā ir aptuveni, neļaujiet mums samelot, kā 20-30 jautājumi, nu, likuma projekti. Nu, ļoti atšķirās, varbūt arī 40. Nu, varbūt, nu jā. Visi, protams, atkarīgs. Viens no jautājumiem, cik ilgi notiek darba kārtas, cik ilgi notiek saimnes sēdes gada. Tas atkarīgs no darba kārtības, un viņi var būt tā kā pagājušajā reizē, ir kāds 3 minūtes, 8 minūtes, ja. Tā var arī būt līdz 5, un tad pārcelt uz nākošo nedēļu. Ir, protams, tā viena reize, kad ir jābūt no A līdz Z, tas ir tas jautājums par valsts, nākamā gada valsts budžetu. Tātad tur jābūt ir visiem klāt un visi apstiprina un galā, un ja neapstiprina, tad, protams, atlaiž viņus kabinetu. Un tāda mums ir noteikumi, bet vispārībā šīs lietas, kas iekšā notiek un cik katrs var runāt un par ko runāt un kā izskata tos visus likuma projektus un cik lasojumos un, protams, jūs zināt, 3 lasījumos un tas viss ir atrunāts ir saimnes kārtības rūli. Un tur ir arī atrunāts līdz tam, kas ir jādara deputātam, kāds viņš, ko viņš drīkst darīt, ko viņš nedrīkst darīt, kā viņam ir jākop valsts valoda, kā viņam jāpilnveido savas zināšanas un sevi kā tādu, jāpazīst ir ārvalstu pieredzi, viss šīs lietas ir atrunātas un daudzi to arī pilda. Nu, varbūt ir kādi jautājumi. Kas tā pa konstrukciju pašā augšā virs prezidija? Jā, tās ir skandas, vienkārši skaidrot. Jā, tas ir tā. Jūs griesti ir taisīti, restaurēti tā, kā bija orģinālā, un orģinālā arī bija šīs rozā un zaļā krāsa. Jūs man neļausiet samulot, tajā laikā vienkārši tas bija stilīgi.
Un 150 gadus atpakaļ tie arhitekti izdomāja, ka kāpēc mums nebūtu neiet līdz laikam, un tad tajā laikā tās krāsas bija topā, un vienkārši mēs jums neesam pārkrāsojuši, jo tas izskatās arī, nu tā, gaisīgāk, un tā nav tik drūmi piepār, tiešām. Kad mūžniecības laikā tie arī bija sēži zāli, vienlāk jā, sāli? Jā, landāk bija arī šeit, jā, tieši tā. Kā viņi tad sēdēja, kūpēc tad sēdēja, jo pirmā saimes bija amfiteātrī, bet kā viņi tad sēdēja, kā, manuprāt, prezidijas manuprāt bija tur pret to sienu, viņiem bija tā kā tā kā prezidijas tur pret to sienu, tās bildes, kā, un viņi sēdēja tikai skolā, manuprāt. Nu tā, tā. Laikam tā bija, padomu laikam bija ļoti asketiski, tur nebija nekādu paneļu, un protams, ka saku, kāpēc izveidoju atpakaļ to veco stilu, tāpēc, ka zem tā kultūras slaiņa vēl bija šie veci ozoli kaut paneļi saglabājušies, un tad, protams, restaurēju visu tā, kā bija pirmajā saimā. Nu jā, protams, mainījušies tas izskaits kādreiz, tad tur bija tur bija tas iekļāvums, tad tur bija logi, tagad ir durvis, nu tāda visādi sīkuma, tāpēc mēs nevaram tikai copy-paste, bet ir kaut kāds izmaiņas arī. Šeit visu laiku tās aizkari ir aizvilti, nekad viņi netiek atvērti. Drošības jautājumi un tikai drošības jautājumi, jo saule vai karstums šeit netraucē, jo te patīkam vēsts vienmēr. Nu, ir nodrošināts, ka ir labi vēdinātas stēlas. Kas vēl būtu jāzina? Kas man jā... Ja tad varat, tad es jums laidīšu iepriekšā. Diemžēl jūs nedrīkstat sēdēt deputātu vietās, Es saprotu, ka jā. Pēc 90. Gadiem. Es kādām deputātam bumbu zem krāsu. Я тогда пойду вот там до спикера. Да, да, те есть технические дарбинеки, которые нодрошим всю малсошу, всю то, что есть.